zaudējums ir 1-2 Izraels valsts vienībai. Man līdzās šobrīd ir Latvijas izlases kapteinis Kaspars Gorčs. Kaspar, kas pietrūkst šodien uzvarē? Mazliet, kā lai saka, pavāju nospēlējām pirmā puslaika. Es domāju, ka varbūt nospēlējām mēs ne tik ļoti vāji, bet nu, pāris bērnišķīgas kļūdes un nu, divi pret komandu, kurai principā mums nevajadzētu zaudēt nu, divi jau pus 45 minūtēm. Otrā puslaikā nospēlējām jau manām labāk un nu, mazliet kaut kur pietrūk, lai izrautu kaut vai to neizšķirtu. Kuras bija tās mūsu kļūdes? Nu, es domāju, ka pie abiem goliem mēs varējām nospēlēt daudz labāk un vienkārši nospēlēt tā, lai mēs neielaistu tik muļķīgus vārtus. Es pie otro varu nopelnīt tik muļķīgu pendelu un pirmie vārti arī došanai, ka varējām nospēlēt. Vai nebijām gaidījuši tādu spēli no Izraels puses? Nā, es domāju, ka Izraela ne ar ko mums īpaši nepārsteidz. Mēs bijām gatavojušies un grūti teikt. Bet kā jūs teicu, vairāk tās bija individuāls kļūdes. Kopumā. Es domāju, ka ļoti daudz jaunas pārtās šodien uz laukumu. Es domāju, ka viņiem tā būs ļoti liela mācība. Un, cerams, ka viņi mācīsies no tā. Un, es domāju, ka nākotnē būs daudz domāju. Vēl pēdējais jautājums no manis. Cik veiksmīgi vai neveiksmīgi tika izvēlēt šīs spēles taktika? Es domāju, ka taktika nebija vainas. Kā jau teicu, ne, taktika bija vainīga pie tā, ka mēs ielēdām divas muļķības vārtus. Jā, neko darīt. Paldies, Kaspar. Nu jā, tur man būs jāmēģina kaut kas mainīt, lai mēs nezaudētu vienmēr vienu vārdu starpību un pēc spēles nebūtu jānožēlo, ka mēs neesam atkal kaut ko iestuši vai neesam kaut ko izdarījuši. Reāli bija iespēja iegūt pirmajā vārdus un kaut kā, diemžēl, ar to mums neveicies. Paldies! No.